Puķu sprigane ir tipisks invazīvs augs, kurš ieviešas jauniegūtās teritorijās. Šī gadījumā mēs esam ceļa malā, kur nesen ir veikta krūmu ciršana, un puķu spriganē ir atvēries jauns lauks, kur augt. Tad varam redzēt, ka tur apakšā patiesībā vietējo sugu gandrīz nemaz vairs nav. Principā tāda, teiksim, kaila zeme. Un ja pavēl kārā, tad var redzēt, ka augu saknīte ir diezgan neliela, jo puķu sprigane pats par sevi ir viengadīgs augs, kas savā ziņā ir labā vēsts, jo daudzgadīgi augi ir daudz grūtāk iznīcinām nekā viengadīgie. Bet tātad otra lieta, kas ir, ka puķu spriganes ar savu sakņu sistēmu, varētu teikt, uzirdina augsni. Un tā augsne kļūst tāda nesaturīga, teiksim, un tad, kad puķu spriganes atmirst, tad lietum līstot notiek tas, ko sauc par augsnes eroziju. Augsne tiek izskalota. Augu pasaulē, kas notiek, ja puķu sprigaņi ir ļoti daudz, tad cīņā par aputeksnētājiem uzvar puķu spriganes. Un tādā veidā arī iespējams tiek apdraudētas vietējās sugas, ka tie aputeksnētāji pat novēršās no vietējām un neaputeksnē tik centīgi, bet dodās uz skaistajiem krāšņajiem puķu sprigaņu ziediem. Otra lieta, kas arī ir pētīta, piemēram, Lielbritānijā, ka stipri izmainās augsnes mazo bezungurkaulnieku sugu sastāvs, ka tas sugu sastāvs krietni samazinās, un līdz ar to arī izmainās augsnes sastāvs, kas varētu būt, ka augsne kļūst ar laiku daudz mazāk auglīga. Puķu sprigane ir spēcīga ar to, ka zied jau no vasaras vidus līdz pat oktobra siltajām dienām, kad sākās sals. Un tad katrā pazarītē veidojas aizvien jaunas sēkliņas. Ja mēs pasitām, tad var redzēt, ka no katra lec ārā sprigane. Sēklas reaģē uz jebkura veida pieskārieniem. Kāds, piemēram, meža dzīvnieks iet garām pa upi, viņš tās sēklas izplata tādā veidā, jo sēklas aizlicis vismaz pāris metrus no sava tā saucamā mātes auga. Eiropā puķu sprigane ir nonākusi no Ziemeļindijas 19. gadsimta, 40. gadu sākumā. Briti bija tā ciešā saistībā ar Indiju. Karaliskā dārzkopības biedrība sēklas ir izplatījusi 19. gadsimta vidū aktīvi sēklu katalogos un visādi reklamējusi kā ļoti skaistu, pacietīgu augu, kas ir piemērots augšanai dārzos. Un jau 19. gadsimta pašās beigās ir ievākts pirmais puķu spriganes herbārijs arī Latvijā. Tas nozīmē, ka viņi ir bijusi nevienā vietā vien visticamāk. Un pašlaik var teikt, ka puķu sprigane ir pilnīgi visā Latvijā, gar upēm, gar ceļiem. Kas ir vēl interesanti par to invazivitāti, ka rietumu Himalajos, tur, kur puķu sprigane ir savā dabiskajā areālā, ir tātad izpētīts, ka tā ir gan augumā zemāka, gan arī lapu kopējais, tātad tas plātņu segums ir mazāks. Jo rietumu Himalajos ziemas ir garākas un vasaras ir karstākas. Līdz ar to viņai ir tie dabiskie ierobežojumi. Savukārt tādos mērenā klimata joslā, kā esam mēs šeit Eiropā, viņai ir viss, lai ļoti pagarinātu savu veģetācijas periodu. Jā, par puķu spriganēm var ziņot institūcijām. Dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā pirmkārt var ziņot. Var likt dabas datos, kas arī nonāk turpat pēc tam dabas aizsardzības pārvaldē. Un, protams, galvenā lieta, ja jums kaut kur ir teritorija, ko jūs spējat apsaimniekot un drīkstas apsaimniekot, tad noteikti vajag augu pļaut, bet tomēr vislabāk ir izraut ar visām saknēm jau laicīgi aptuveni jūnijā pirms ziedēšanas. Un kamēr augs vēl nezied un sēklas nav sākušas veidoties, to var droši likt kompostā, tad savā veidā var viegli cīnīties. Jā. Ir daudz, ar ko cīnīties, bet vismaz tādās nelielās teritorijās noteikti var tikt galā.